Pēc akciju tirgus kapitalizācijas Latvija ievērojami atpaliek gan no Lietuvas, gan Igaunijas. Lietuvā akciju kapitalizācijas līmenis sasniedz ap 17% no iekšzemes koprodukta, Lietuvā aptuveni 9%, bet Latvijā tikai 3%. Šodien jautājums pārrunāts Finanšu sektora attīstības padomes sēdē, kur noteikts mērķis tuvāko 4 gadu laikā sasniegt 9% akciju tirgus kapitalizācijas līmeni. Lai to veiktu, ir jāizvērtē valsts un pašvaldību kapitālsamiedrības, kuras būtu virzāmas uz tirgu, tā uzsver Finanšu ministrs. Svarīgas ir arī samiedrības prasmes šajā jomā. Valsts daudz agresīvāk mēģinās tirgu pārdot valsts krājobligācijas un dot iespēju cilvēkiem noguldīt līdzekļus uz pietiekam atraktīviem noteikumiem un mācīt viņus tirgoties ar vērtspapīriem. Ja mēs zinām, ka mūsu teiksim, tāda kaimiņu valstīs tas ir daudz plašāka procesa. Šīs dienas sēdē pārrunāta arī Latvijas gatavība tā sauktā Moneyval novērtējuma nākamajai kārtai, kas vērtē noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizācijas un terorisma finansēšanas novēršanas pasākumus. Iepriekš Latvija šajā izvērtējumā saņēmusi sliktus rādītājus. Ir cerības, ka nākamajā izvērtējumā tas varētu mainīties, tādējādi padarot Latvijas investīciju vidi pievilcīgāku.